Valdemāra iela 27. Jaundzirnu mājas. 1912. gadā atdalīts no zemes gabala Dzirnes. Skaistajā, no akmens un pašražotiem ķieģeļiem celtajā mājā, domājams 19. Gadsimta beigās, kādreiz bija šūpuls kuplijai Miķelsona dzimtai. Ēka atrodas blakus bijušajai dzelzceļa stigai un bākai. Ja veidas pils laika gaitā ir stipri cietusi, tad Miķelsona māja izskatās tādi pati kā pirms 100 gadiem. 1941. Gadā no Dzirnu mājām tika izsūtīts Jānis Miķelsons ar sievu Neldu un meitu Lilitu. Kādreiz aiz mājas atradās akmens veidzirnams un motordzirnams, kas piederējuši Jāņa tēvam Miķelim Miķelsonam. Dzirnams tika sagrauts Pirmā pasaules kara laikā. Māja ir privāta īpašums.